доброе. Уже в путь? Да. Ну, надо ж позавтракать, чаю попить. Нету времени. Машина скоро приедет. Ничего. Подъедет, посигналит. Спасибо. Мы будем скучать по тебе. Ешь. Ремонт шумным был, да веселым. А теперь будет тишина. Спасибо вам, Нила Васильевна. Вы меня баловали. Я чувствовал себя как дома. Все, Эдгар, машина ждет. Если будешь в наших краях, в моем доме всегда найдется для тебя место. Ну, будем ждать. Спасибо. Спасибо еще раз. Я тебе говорю, да, вот да, креслице. Ты видишь? Да, ну. Мужики, а вот вы мне скажите, чего это наш латыш сохнет, а? А завела меня петля дорожка! Отдалась другому, а не дотрошка. Спорим, что он остался с длинным носом. Да, да, это не забыть, уже месяц прошел. Рыбалка не хвастается своими приключениями. Вова, не то, что ты эстонец, да? Я уже русский эстонец. Русский эстонец. Эдка, если мы поспорим, ты скажешь, кто из нас прав? Да никто не будет прав. Как это так? Мужики, я думаю, в этих делах либо да, либо нет. А? Иди, иди. Любовное письмо получится. Учительница литературу знает, хорошо напишет. Ну ладно, мужики, все, перекур закончен. Пошли работать. Ну что, Дуня, скажешь? Опять на халтурку повезешь, да? Не думал я, что ты такой негодяй. Топор, топор, хей, кто принес? Ну что молчишь-то? Говори, что делать собираешься. Я с топором не работаю. Ну что я должен делать-то? Он еще спрашивает. Не знаешь, я тебе скажу. Тихий тебе голову свернет.
Dienā. Nu, tad tev, viedri agronom, šitas atskaites tu novedisi līdz lietošanas kondīcijai. Tādas es nevaru uz rajonu sūtīt. Kāpēc mieži nav iesēti visiem kolhoziem? Būs nesaste. Gribi, lai izsauc uz Raikumu un mani vecu partizāni izsunī kā puiku? Es nevarēju apturēt tās lietavas. Es nedrīkstu mest graudus augstos dubļos. To man mācīja akadēmijā, to zina katrs zemnieks. Jā, es atceros. Mans tēvs teica, mieži jāsaka, kad pilādži ziet. Bet tas bija vecos laikos. Tagad uzdevums ir iesēt visi izsakojos agrotehniskajos termiņos. Izdarīja gods un slāva avīze raksta. Nokavēji pakaklu un arī raksta. Man ir jāvēl to skaitļi? Jāmānās, jāmelo? Redzi, teorija nevienmēr sakrīt ar praksi. Un statistika nav mēli. Atpakaļ rapulību var atļauties kapitalisms, jo tas nav progresīvs. Sociālisma augšupēja ir planveidīga un nepārtraukta. Labi. Būs planveidīga un nepārtraukta. Nē, nē, Uve, saķepātus papirus es neparakstīšu. Paņem, apskaties, padomā un sastādi no jauna. Kā pienākās, bet nepārāk. Padzini, pirmrindniekos neesam, tas neizskatīsies ticami. Vajag, lai būtu ticami. Ugunī mūsu mājā nekādu kāršu mēlēšanu nebūs. Mirga! Mirga! Nāc apskaties, ko tie tev delverdzē. Viņi spēlē kārtas. Kad pie mācībām jādabū vai pie darba, tad nav neviena. Tad tā kā ūdenī iekrituši. Noslēpušies un spēlē kārtas. Es nesapratu, kas no viņa ir vispār iznāk. Kur jūs ņēmēt kārtas? Atradām lietas mācas kumodē! Kas jums atļauj pa manām mantām krāmēties? Tās ir Alberta vai Jūra? Manas nē! Cita Jūra, tava vectēva. Kā? Vai tad Alberts nav mans vectēvs? Vai tas ir tas, kur tu kopā kā atbildēji? Tāds puiss un jauns. Jā. Tā, kas jums atļauj manā albumā skatīties? Vai tad nedrīkst? Skatīties kopā vēl diviem. Jā, tie ir viņa brāļi. Vai tad jūs nezinat nekā? Un kā tad, lai viņi zina, ja neviens nestāst? Ko taču būtu pastāstējuši? Kāpēc es? Pagaršo. Nē, pasāļu. Labi, tur nav daudz ko stāstīt. Jūsu papam bija vecākais brālis Jānis. Viņu aizsūtīju uz Sibīriju. Bet apsoliet man, ka jūs nevienam to nestāstīsiet. Labi? Kāpēc? Tāpēc, ka tad mums var sanākt dikti lielas nepatikšanas. Un bija arī Edgars viņam brālis. Es arī esmu Edgars. Jā, tu esi nosaukts viņu vārdā, jo viņš nepārnāca no kā, viņš krita. Tad viņš ir varonis. Es skolā izstāstīšu. Nē. Mūsu klasē pie sienas. Nē, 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 to tu nestāsti nevienam, labi? Viņš nebija padomju armijā. Kā? Viņš bija fašists? Nu, nē, nē. Nē, bērni. Tu esi par maz, lai to saprastu. Labi, skrieni tagad. Jā. Skrieni. Jūri! Совет министров СССР. Слышите, тише, тише, слушайте. С чувством великой скорби извещают, что 5 марта в 9 часов 50 минут вечера после тяжелой болезни скончался Иосиф Виссарионович. Сталин. Перестало биться сердце соратника. Сплачку. Ты только
только не волнуйся, детка. Не волнуйся, голубка. Тебе нельзя волноваться. Что-то с Эдгаром? С отцом? С другим отцом. Антихрист помер. О, Господи, ты из-за этого? Да. Сталин умер. Я так бы сразу и сказала. Ты чего пугаешь? Пугалась. А как жить теперь будем? Да как жили раньше, так и будем жить. Ты думаешь, что-нибудь изменится? Да. Ну да. Ничего не изменится, а все равно страшно. Господи, спаси и сохрани. Господи, помилуй и спаси. Господи, спаси и сохрани. Господи, помилуй нас и благослови. Papsts kaut kā esi. Kurš? Trīs būs, netraucē. Operas un baleta teātrī šovakar kopā ar pavadītājiem pulcējušies 750 jauniešu, kas dodas apgūt Kazahstanas stepes. Kad partija saka vajag, komjaunatne atbild tiks izdarīts. Un lūk, jau padots vilciens Rīga Isil-Kil. Daudz dāvanu saņēma aizbraucēji, gan lielas, gan mazas, visas no sirds. Rakstiet mums uz kādu adresi, un ličinies vagonu būvētājs Jāneks Maksīmovs atbild uz to ciematu, kuru mēs uzcelsim. Rīgas vagonu teritorijā Rūpnīcas strādnieki šeit katrā laikā saņem ārstniecisku palīdzību. Medicīniskais personāls regulāri pārbauda strādnieku veselības stāvokli. Bez tam katrā cehā ir sanitārais postenis. Labi palīgi ārstiem ir strādnieki Georgijs Sergejevs un Glikērija Mališeva no instrumentālā ceha. Rūpnīcā ierīkota arī slimnīca. Tas mūsu republikā ir jauna veida pasākums. Vagonbūvētāju veselības sardzē ir gādīgi medicīnas darbinieki. Pienākušas siltās vasaras dienas. Pēc rotaļām Kirova parkā mazie rīdzinieki labprāt atspirdzinās bērnu kafejnīcā. Bērni te jūtas labi. Arī ēdība Kad es būšu liels, es dzīvošu Rīgā. Jā, obligāti. Ei, nu, kā tad ar Nārbuļiem? Nē, te ir garlaicība. Rīgas Jūrmalā sākusies vasaras sezonā. Bet jaunajai sezonai katrā ziņā vajadzīgi jauni un skaisti tērti. Kultūras darbinieku arotbiedrības atkūtas nama dzinteri klubā Rīgas modeļu nams sarīkojas pavasara vasaras apģērbu skati. Tajā demonstrē desmitiem visdažādākā auduma un piegriezuma tērti. Apmeklētājām sevišķi patīk modelistu majores un knušļa izstrādātais apģērba ansamblis, kas sastāv no vilnas kleitas un apusēji valkājamas jakas. Ta-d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 a
Ienāc iekšā! Nav laika! Nu jā, a, nu sievas rausties, jā? Vai no mums ko? Ienāc iekšā! Nāk, nāk! Viņš jau smalks, ievšo ir izdresējusi. Nu, Albertiņa, nāču pie kūtas meitām, ne apsmādē kompāniju. Kas tad, nu? A, man šodien ir dzimšanas diena. O! Nu tad augstu laimu un prieku. Paldies, nav jau pirmā reize. Ja katru reizi, kad mēs svinām būtu dzimšanas diena, tad jau man būtu 100 gadi. Saprot, garlaicīgi, jā? Citādi no garlaicības var iznīkt. Māja tālu izskraidīt nevar, nu tā kaut kas jādara. Ja tā kā uzcēlas jauno fermu, tad mēs skatīsimies televizoru. Tad būšot slaucējām kaut kādu kultūrālā sapūci istabu. Jā, jā, istabu varbūt būs, bet uz televizoru necer. Grūdīs taksim tauks. Stabrausks pirmo televizoru iegrūdīs savā kabinetā, kā es te stāvu. Ar tu sēdi? Vienalga uz televizoru necer. O, turpiniet viens sievišķi. Pagaidi. Daudz Albert, laimes un ar Dievu. Uz kurieni? Tu zini, kur būs jaunā ferma? Tepat aiz Kauna. Uz Nārbuļa zemes. Uz kolhozes zemes, Albert. Uz kolhozes zemes. Par Nārbuļiem aizmirsti. Nu, Aldiņ, dzeram. Priekā. Priekā. Pagaidu uzmanīgi. Dās nāc par Ēd, ēd, citādi neizaugs liels. Man nevajag. Es būšu lidotājs. Bet liels kabīnē nevar ielocīties. Nē, nu ē. Lidmašīnas tagad taču ir liels. Nav gan. No kuriems tu to ņēmi? Kino redzēju. Par karu. Tur maza lidmašīna. Iesēžas divi un vairāk vietas nav. Bet ir taču pasažieri no tādas, kur lido vairāk 10 cilvēku. Ir. Uz mūsu zemes kolhozs jauno kūti cels. Slaucējs jau sapriecājušās uz atpūtas istabu ar šito te televizoru. Nemēlsniegs. Kā bez mūsu ziņas? Ūk, tu kaut ko esi par to dzirdējis? Jā. Bet zeme neauglīga nav vērts apstrādāt ganībām der. Kā nav vērts? Un kā tad tavs vectēvs Jēkabs? Ara, sēja un sarp citu raža bija labāka nekā tagad. Tad bija kūts mēsla, bet kolhozam nav. Kūve? Ko tu runā? Kas tad ir vainīgs, ka govis apsprāga? Nerunāsim par to. Nostādnes ir mainījušās. Tieši tāpēc mēs būvējam fermu, lai palielinātu ganāmpulku. Kamēr atkal nebūs ar ko viņus barot? Šoreiz tā nebūs. Kāpēc tu agrāk neizstāstīji par šādiem plāniem? Kopš tu esi iecels par agronomu, tu ar šiem esi sameties uz vienu roku, ja? Es zināju, ka tev tas nepatiks. Liela tā kūts būs. Kādām 100 govīm? Ar labierīcībām, ar dzirdināšanas iekārtām, piena dzesēšana, tā tālāk. Mājas laucējām. Kā pilsētā? Tad nu gan būs dzīve. Kad 100 lopa aiz loga, ēdīs, staigās un pļūtīs. Kāpēc aiz loga? Thank you.
šeit kā mēms. Ko tad? Skriet? Kliekt? Nu, varbūt nav mums tik slikti, ka uzcels to fērumu. Ko? Ievilks telefonu. Ja man ko savaidzēsies, es tev varēšu piezvanīt. Uz kurieni? Uz lauku? Jaunajā fērumā man arī būtu darbs. Tu nevar izslaukt vienu govi. Tur vajadzēs slaukt 10, 12. Būs slaukšanas aparāti. Tik un tā tas ir smags darbs. Un es negribu, ka mana sieva smird pēc kūts mēsliem. Nu, ko tad tu gribi? Bērniņu. Nē. Beidz, man jau pietiek ar diviem. Эдгар, ну подожди, Эдгар! Ну подожди, поговорим! Ну идем ко мне поговорим, иди. Идем, ты парень серьезный. Пойдем, пойдем ко мне поговорим, пойдем. Заходи. Ну иди, иди. Белка, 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 белка. Ну, чай будешь пить? Нет, спасибо. Нет? Ну, объясни мне, белка, белка, ну почему, почему ты не хочешь вместо меня быть прорабом? Объясни. Ну, а сам ты где? Куда? Где? Ну, а я домой поеду. Домой? Да, домой. На Украину. Сейчас ведь много изменилось, Эдгар. Идет 1956 год. Я теперь уже не сын врага народа, где надо восстановить доброе имя отца. Подам на реабилитацию. А сам останусь на Украине жить. Вообще-то жить мне сколько осталось? Йохайды, счастливый ты человек. А ты почему не едешь? Прошла амнистия, тебя здесь никто уже больше задержать не может. Да не могу я, здесь прикован. Да поехали бы вы все. Ну как? Поется-то широка страна моя родная. Я понял. Понял я, ты боишься, что твоя матушка не примет русскую жену. А вообще вы все прибалтали. Немножко фашисты. Не, не дуйся, не дуйся. Давай так, согласишься ты вместо меня быть прорабом? Подумай, денег больше. И вообще, ну, фигурой станешь, прораб. Так и быть. Я здесь останусь. Мое место здесь. Как Дуня сказала, Эдгар, ты здесь навеки. Ладно.
kas ar piedurkni? Pacel roku. Ja es ieduru, tad bļauj. Uzmanīgi, tu rada tas. Tā, šitā man liekas būs labi. Oh. Pacel, garums derēs? Nu, nē, nē, nu, te nāk nost. Nāciet iekšā, neelkstīties. Nāk nost kā centrumetrs. Kas ar krādziņu? Reku piegriezt, mums jāpieliek tikai vēl otru. Mhm. Mandra. Patieniņ. Mandra, bērni. Ak, Dievs, tāda ziemiņa. Nu, nāka tak iekšā, nu, nāka tiekšā. Nestāviet kājās, nu, sēdieties pie galda. Mēs to līdz mirgai aizskrien uz pagrabu. Nu, atnes sieru sviestu. Jā, es to līdz. Nāka tiekšā, paņem ļodiņu arī krējumam. Sēdieties. Oi. Nav jau vairs kā agrāk, bet trūkumu mēs neciešam. Mums tagad ir divas govis, mēs varam turēt divas govis. Mums tagad skaitās divas kolhoznieku sētas. Tas ir, nu, ko divas saimniecības, jā, ģimenes. Nu, bet ko tad es jums te par to kolhozu? Jūs jau Sibīrijā paši visi esat redzējuši, visi paši izcietuši. Jā. Nu, jā, mums jau tagad ir tieši tāpat tagad. Nu, kas tad ir ar Miervaldu un Annu? Ko? Nekas. Ko? Nekas viņi vīrieši sev vilcienā nošķīra. Nu, pēc pāris gadiem tikai dabūjām zināt, ka vīra tēvs pirmajā ziemā nomiris. Nu, jā, vai tad vecs cilvēks dar raktuvēs? Nu, mēs kolhozā. Vīramāja izturēja nedaudz ilgāk, bet arī palika tur, kapsētā. Ai, es tulīt. Vai kaut ko neesi dzirdējis par mūsu Jāni? Kā toreiz no lauku paņēma? Kamēr pilsētas čekā bija produkts, varējām nodot. Bet tad pateica, ka ir notiesāts un aizsūtīts uz tāliem rajoniem. Cik no turienes rakstīja, bet no viņa ne rindiņas. Tagad pēc Usēnā nāves, kad visi atgriežas mājās, es arī domāju, varbūt. Nu, kad tad jūs pārbraucat? Nu, redz, tie arī ir tavi radiņi. Saka labi. Kamēr mēs tevi uzklājam galdu, izeit varbūt ārā paspēlēties. Izeit. Sameklējiet jūru un uzvediet piemiņus Norbuļu kalnā, lai apskatās apkārt. Nebaidieties. Ejiet, apskatieties. Ejiet. Ejam Karim uzspēlēt. Mums divi tā jūri neesim. Mēs bijām savās mājās. Tur daudz svešu cilvēku priekšā un teica, ka vietu neesot. Tad man lūk. Es nāku lūgt naktsmājas. Vai, tieniņ, palieciet, cik jums vajag. Nu, nē, ar tie jūs tā apgrūtināt. Vienkārši man cits izējas nav. Un es rīt pat jau sākušu meklēt apmešanos kaut kur citu. Atradīsiet. Tagad tukša māja diezgan. Jaunieši brauc uz pilsētu dzīvot, vecie mirst. Tukša māja ir daudz, nevienam nav vajadzīgas. Thank you.
Te metenēm uz kantori. Nu, puikas, būs mierīgi. Nāks paps, tā būs pausīt. Skolā teica, ka paps nav pareizi. Jāsaka, ir tētis. Labi, braucam. Pap, ļaujas pabraukt. Pēc tam mūs mazāk ceļa. Mēģinu saklausīt motoru. Mierīgi. Nu, re? Ir? Tā, paņem kainos, paņem kainos. No sajūga, jā, tā. Gāzi. Ur, metīk daudz, trāk, metīk trāk. Re, kā viņš neprot braukt. Kušo, klāt. Pats tu neproti braukt. Puikas mierīgi, nevelk uz kašķi, jā? Paklau, varbūt tu visu varētu iemācīties braukt, ko? Kamēr puikas drīkstēs nolikt eksāmenes, taču jau varētu stūrēt. Nu, un ar kādu dampi un uz kuriem tad brauks? Kā, sakrāsim naudu, nopirksim savējo puikas, ko saka? Brauksim uz Siglūdu, uz Kuldīgu. Uz Rīgu. Uz Rīgu, jā. Labi, mierīgi, mierīgi tagad. Ļoti mierīgi, ļoti mierīgi. Bišķiņ gāzi, bišķiņ, bišķiņ. O, elegant. Tā. Rejot. Tev var nemaz negaidi tik labi sākumā, ne? Arē. Kā vienīgi tur uz ceļa. Bišķi pa kreisi. Bišķi, bišķi. Bet tā, sastūrē. Bišķi. Ai! Asi, laižam kaldē, tev. Ko? Liekaties! Nu, Juri! Puikas jānāk ārā! Juri! Aktuvā krastā! Juri! Mēs ar brāļiem draudzīgāk sadzīvojām. Beidz, satikt tādi jārēšanās vien ir. Jurim nāk pusaudžu vecums, un te mazais grib tik līdz. Kaut gan zin, kas nu vairs par mazu ārvērstiem. Viņi tik ātri izaug. Un ko es tev pagājušo nakti teicu? Ko nu vairs mūsu vecumā? Ātrāk! Labi! Ielē man limonādi. Paklū, tu neesi ievērojis kā... Nu jā, kaut gan tu jau mums tagad strādā reti, kad esi mājās. Saproti, Alberts var sanākt pie galda, naudras dēļ. Nu jā, nu mums tik viegli to aizmirs. Bet Alberts bija kopā ar čekistiem, kad Daumantu arestēja. Bet kā tad viņš varēja zināt, ka tas suns aizvedīs uz tā mājā? Mēs jau to saprotam, bet meldrēja savu taisnību, un Daumantu neviens vairs nepiecās. Es domāju, Jūva labāk būtu, ja viņa ātrāk aiziet no mūsu mājā. Paklau, tu pa kolhozu braukādēm varētu sameklēt kādu tukšu māju, ko? Nu, ir jā, bet bez logiem un durvīm. Nu, bet tā taču notiek, ja neviens vairs nedzīvo iekšā. Viss tagad iet uz Rīgu. Kaut gan ko viņiem vairs iesākt savā stāvā mājās. Bet es domāju, ka mēs atradīsim kaut ko. Uve? Vēl... Es domāju, varbūt... Tu varētu sameklēt kādu guļbaļu pūvi, ko... Mēs varētu nojaukt un uzsliet vecās dardeģu būdes vietā. Un kas tad tur dzīvos? Mēs. Un kas nārbuļos? Alberts arī jau. Tie nārbuļos nepatīk? Patīk. Bet man gribas savējo. Nē, tas neies krastā. Mēs taču tur nevaram viņus pamest, ne? Mēs paši dzīvosim būdiņā un nārbuļos būs brīvas istabas. Ja atnāk Jānis, viņš apracētos, viņam būtu bērni, tad cita lieta. Es ar puikām uzspēlēšu futbolu. Puikās! Nu, iedzeram. Kurā laukā mēs rīt strādājam? Ozola stansiņā tiekamies rīt. Hop, hop! Pirmie vārti!
Там в хлеву наша упала. Я пыталась починить, но слишком высоко для меня. То это, то другое. Я все не успею. Я, может быть, тоже устал. После работы хочу отдохнуть. Отец тоже работает сколько может, но с одной рукой, сам понимаешь. А как вы справлялись, когда меня не было, а? Ну, тогда отец тебя на помощь звал. Осенью, когда птицы улетали, ты долго смотрел им вслед. А потом всю зиму ты в мыслях больше не был со мной. И весной, когда птицы прилетели, они не вернули твоих мыслей сюда. Что ты хочешь этим сказать? Что я люблю тебя. Я вижу, что ты с каждым днем грустишь все больше и больше. Я знаю, почему. Если тебе нужно уехать, уезжай. Я буду ждать тебя. Как долго? Всю жизнь. Ну, а девчонки-то как? Девчонки тоже будут ждать. Я им буду рассказывать про тебя. Только хорошее. Я не волнуюсь. Я уеду, но... Ну, не навсегда. Не навсегда. Я просто посмотрю, как там... Как мать, как... Братья. Я вернусь к тебе. Я тебе верю. Так и будет.
Доброе утро. Доброе. Уже в путь? Да. Ну, надо ж позавтракать, чаю попить. Нету времени. Машина скоро приедет. Ничего. Подъедет, посигналит. Спасибо. Мы будем скучать по тебе. Ешь. Ремонт шумным был, да веселым. А теперь будет тишина. Спасибо вам, Леонила Васильевна. Вы меня баловали. Я чувствовал себя как дома. Эдгар, машина ждет. Если будешь в наших краях, в моем доме всегда найдется для тебя место. Ну, будем ждать. Спасибо. Спасибо еще раз. Я тебе говорю, да иди, вот да, крестница. Ты видишь? Да, ну. Мужики, а вот вы мне скажите, чего это наш латыш сохнет, а? А завела меня петля дорожка, отдалась другому, а не дотрожка. Спорим, что он остался с длинным носом. Да, да, этого не забыть, уже месяц прошел. Рыбалка не хвастается своими приключениями. Вова, не то, что ты эстонец, да? Я уже русский эстонец. Русский эстонец. Эдка, если мы поспорим, ты скажешь, кто из нас прав? Да никто не будет прав. Как это так? Мужики, я думаю, в этих делах либо да, либо нет. А? Иди, иди. Любовное письмо получится. Учительница литературу знает. Хорошо напишет. Ладно, мужики, все, перекур закончен. Пошли работать. Ну что, Дуня, скажешь? Опять на халтурку повезешь, да? Не думал я, что ты такой негодяй. Топор, топор, кей, кто принес? Ну что, молчишь-то? Говори, что делать собираешься. Я с топором не работаю. Ну что я должен делать-то? Он еще спрашивает. Не знаешь, я тебе скажу. Тихий тебе голову свернет. Не притворяйся. Речь об Серафиме Никаноровне идет. Тихий не даст ее в обиду. Тихий разве не твой? Мой! Потому что Серафиму не может получить. После того, как ты уехал, она ходит бледная вся. Она же умрет. Она из таких. И тебе жизни не будет. Запомни ты мои слова, а? Никанор Серафимович сказал, что ты уехал, даже не попрощавшись. Она сама из комнаты не вышла? Не вышла. Подумаешь. А почему не вышла-то? Мужчина так не поступает.
Слушай, а ты... Может, ты женат? Ну, тогда понятно. Ну, знаешь, сюда дороги обратно нет. Ты здесь навеки. Понял? Наверное. Ну, я надеюсь, что все изменится. Тронутый. Тут Сибирь. Здесь люди рождаются и умирают. И их дети также. Никто не уезжает. У тебя паспорт есть? Даже у меня нет. Так что я обратно еду. Привет передать? Она рада будет. Жада. Не знаю. Смотри сама. Ну, где ты смотришь? Да вот, вот же здесь покрупнее бери. Ну вот, а-а-а. Вот, вот же тут. Ну, да сама вижу, слепая. Сама вижу. Не командуй. Не командуй. Ой. О, ты что думал, что молодая, что ли? Вспомни, сколько тебе лет. Да, влаги маловато. Да, плохо огурчики растут. А-а-а. Надо бы полить получше. Глянь. Что? Глянь, о какой. Ну. О, какой зверь вырос, а? Зверь-то вырос, только желтый. Сухая земля, да она бы, водички еще. Ладно, ты тут по ногами не мешайся. Да ладно. Иди в дом, печку пора топить. Серафима, уж, наверное, рыбу почистила. А, почистила. Давай, почистила. Давай, да иди печку топи. Тоже мне. Иди печку топи. Ты вон посмотри, вон еще один огурец. Да ладно, сама теперь справлюсь. Ненавижу, отпусти. Я пришел сказать. Я ничего не хочу слушать. Нет. Ничего, отпусти. Ну так что же тут здесь? И дверь тут немножко рассохлась. Немножко вот на крыльце надо было поменять. Все нормально. Готов. Ничего, смажем дверь, все будет на... Да надо было... Здрасте. Я тут пришел... попросить руки вашей дочери, но она кусается. Голубушка, а зачем ты так? Ну, смотри, кровь! Значит, сильно любит. Ну, прям как ты в молодости. Не греши, Серафимыч, когда ж ты кусалась? Ой, кусалась, но долго притворялась, не показывала своего нрава. Ну что ж, обрадовал ты меня, старика. Чтобы счастливо жили. А это до свадьбы пройдет. Ну что поделаешь. Вот такие вот они, женщины. Нам их не понять. Arbuļovskai, ties. Dienā. Nu, tad tev, viedri agronom, šitas atskaites tu novedesi līdz lietošanas kondīcijai. Tādas es nevaru uz rajonu sūtīt. Kāpēc mieži nav iesēti visiem kolhozen? Būs mēs aste. Gribi, lai izsauc uz Raikumu un mani vecu partizāni izsunika puiku? Es nevarēju apturēt tās lietavas. Es nedrīkstu mest graudus augstos dubļos.
To man mācīja akadēmijā, to zina katrs zemnieks. Jā, es atceros. Mans tēvs teica, mieži jāsaka, kad pilaži iziet. Bet tas bija vecos laikos. Tagad uzdevums ir iesiet visi izsakojos agrotehniskajos termiņos. Izdarīja gods un slāva avīze raksta. Nokavēji pakaklu un arī raksta. Man ir jāvēl to skaitļi. Jāmānās, jāmelo. Redzi, teorija nevienmēr sakrīt ar praksi. Un statistika nav mēli. Atpakaļ rapulību var atļauties kapitalisms, jo tas nav progresīvs. Sociālisma augšupēja ir planveidīga un nepārtraukta. Labi. Būs planveidīga un nepārtraukta. Nē, nē, Uve, saķepātus papirus es neparakstīšu. Paņem, apskaties, padomā un sastādi no jauna. Kā pienākās, bet nepārāk. Pats zini, pirmrindniekos neesam, tas neizskatīsies ticami. Vajag, lai būtu ticami. Ugunī mūsu mājā nekādu kāršu vēlēšanu nebūs. Mirga! Mirga! Nāc apskaties, ko tie tev Delver dar. Viņi spēlē kārtas. Kad pie mācībām jādabū vai pie darba, tad nav neviena. Tad tā kā ūdenī iekrituši. Noslēpušies un spēlē kārtas. Es nesapratu, kas man viņiem vispār iznāk. Kur jūs ņēmēt kārtas? Atradām lietas vārdu skumodē! Kas jums atļauj pa manām mantām krāmēties? Tās ir Alberta vai Jūra? Manas nē! Cita Jūra, tava vectēva. Kā? Vai tad Alberts nav mans vectēvs? Vai tas ir tas, kur tu kopā kādas bildes? Tāds pavisam jauns. Jā. Tā, kas jums atļauj manā albumā skatīties? Vai tad nedrīkst? Skatīties kopā ar vēl diviem. Jā, tie ir viņa brāļi. Vai tad jūs nezinat nekā? Un kā tad, lai viņi zina, ja neviens nestāst? Ko taču būtu pastāstējuši? Kāpēc es? Pagaršo. Nē, pasāļu.